Žēlstība un mīlestība lai ir ar jums visiem no Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara. Man ir vairākas lietas uz sirds pašlaik. Varbūt vispirms dalīšos, kā es tik pie tēmu, ko šodien es gribu jums runāt. Es pagājušo pirmdien lasīju vietējā avīzē vienu laikrakstu, kas jautāja, pacēla jautājumu par tiem, kas pašlaik demonstrē pret un īpaši pret policistiem un pret varām, kas pasaulē apkārt, kur mēs redzam, kā lietas notiek. Un šis rakstnieks pacēla jautājumu, ja viņi paši atgrieztos mājās un viņu mājas būtu izlaupītas vai izpostītas, tas jautājums bija, who would they call? Ko vai kuru viņi aicināt, lai to darīt? Tas bija tas jautājums. Un tad es sāku lasīt svētos rakstos, kas bija paredzēt šai svētdienai, otrā svētdiena pēc vasaras svētkiem. Un es lasīju šos vārdus. Jūs man būsit par īpašumu visu tautu vidū, jo man pieder visa pasaule. Un jūs būsit man par priesteru un ķēniņu valsti un par svētu tautu. Un Mozus atgriezās un saicināja tautas vecajus un tiem cēla priekšā visus šos vārdus. Un es sāku redzēt, ka tā atbildam jautājumu, ko lai mēs aicinam, kurus lai mēs aicinam, ir šeit atrast šajos vārdos draudzes vecākos. Un šeit tas jautājums arī man tēma no filmas Ghostbusters, vai kā daži to ir saukuši, Govs Dakters. Man bija grūti izrunāt latviešu tulkojumu šim vārdam. Un tas tulkojums, kā es to atradu, bija spoku krāpnieki. Bet es varbūt šo vārdu nelietošu, bet es runāšu par skopu krāpnieku, the ultimate ghostbuster, un ar Dievu palīgi jūs redzēsiet, kā tas arī attiecās uz jums visiem. So vispirms lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs pateicamies par Tavu svēto garu, kas pašlaik tiek izliets par visu pasauli, un ko Jēzu Tu apsolī, lai tas mūs vada visā patiesībā. Tavs vārds, kungs, ir un paliek, patiesība, un kas padara mūs brīvus. Mēs lūdzu, kungs, atbrīvo mūs šodien tavā patiesībā un tavā brīvībā, Jēzus Kristus vārdā. Amen. Man arī uz sirds tas, ka es atgriezos no veikala, īsmā veikala saucās manā vārdā, Aldi, tas veikals man liekas arī ir Eiropā, un man viens tas strādnieks tur prasīja, ko es domāju par lietām, kas notiek Amerikā pašlaik, un man bija jāmēģina viņam īsumā paskaidrot, kas tur notiek. Tad es vakar klausījos, īsmā pirms es klausījos, es apzinos, ka vakar dien bija 14. jūnijs, un mēs latvieši kā baltiešu tauta un citi piemin arī aizvesto piemiņas dienu 41. Gadā, kur 1000 tika aizvest uz Siberiju. Un tad es arī vakar klausījos vienu dokumentāru filmu par Einsatzgruppen. Vācu Hitler komandas, kas nāca cauri pēc armijas, pēc uzbrukuma, kad vācieši iebruka Baltijā un aizdzina Krievus prom. Tad šīs grupas nāka un likvidēja, iztīrīja ebrejus un pa tūkstošiem. Un es pat atceros pirmo reizi, laiksim 2010. Gadā, kad es biju Latvijā, tur, kur es dzīvoju, es atradu kapu vietas, kur šie ebreji tik nošaut un tur pieminekļi piebūvēt. Mums pašlaik pasaulē notiek visādi nemieri, tie notiek otrā pasaules karā, 41. Gadā, tas bija baigais gads daudziem cilvēkiem. Un tie notiek joprojām. Un es šodien gribu, lai mēs mazliet labāk saprotam, kamdēļ tie notiek un ko Dievs ir darījis, lai to atrisināt vai salabot, sakārtot. Un pirmais ir saprast, ka Jēzus redz un jūt jūsu novārdzību. Mēs lasam šodienas, šīs dienas vai pagājušo svētdienu, kā jums tas ir, evaņģēlijas lasījumā, Mateja evaņģēlijas 9. Nodaļā, 36. Pantā, un kad viņš, tas ir Jēzus, ļaužu pulkus redzēja, sirds viņam par tiem iežēlojās, jo tie bija novārdzināti un atstāti kā avis, kam nav gana.
Tas punkts šeit ir, ka Jēzus, Dieva dēls, redz, kā jūs esat novārdzināti. Viņš redz to visā pasaulē, ka viņš skatās uz cilvēkiem. Viņš neredz tikai ārišķīgi, kas notiek, viņš redz, kas iekšā notiek mūsu sirdīs. Un viņš arī saprot, ka daudz tas nāk no velna iespaida. Velns ir tas, kas mūs novārdzina, velns ir tas, kas mums apsūdzē. Velns, īsmā, Jēzus ļoti labi apraks viņa Jāņa evaņģēlijas 10. nodaļā. 10. pantā, kur viņš saka divas pretstat lietas. Viņš saka, ka zaglis, kas ir vārds par velnam un sātanam, nāk vienīgi, lai zakt, nokaut un nomaitāt. Es esmu nācis, Jēzus teica, lai jums būtu dzīvība un pārpilnība. Šodien es mēģinu likt jums saprast, kas notiek šī pirmā daļā. Kad šodien pasaulē zaglis, velns, sātans, pašlaik, kur mēs lasam ziņās, kur notiek zakšanas, kur notiek laupīšanas, kur notiek postīšana, kur notiek aizvešanas Siberijā, kur notiek ainsats grupen, kas nāk un likvidē žīdus, kur notiek apsūdzības, visāds meli un tā tālāk, viss ļaunums nāk no velna. Un es gribu to pasītot, ka Jēzus to saprot labāk nekā visi citi, viņš redz arī viņa iespaidus tavā dzīvē. Un numur divi, Jēzus nāca, lai iznīcināt velna darbus. To mēs lasam ļoti skaidri 1. Jāņa vēstulē 3. nodaļā 8. pantā. Dieva dēls, Jēzus, atnācis, lai viņš iznīcinātu velna darbus. Jēzus zināja, kas tā problēma bija, un viņš nāca, lai iznīcinātu viņa darbus. Mēs lasam apustu darbu grāmatā 10. nodaļā. Jūs zināt, kas noticis, ka Dievs ar svēto garu un spēku svaidījis nacerieti Jēzu, kas gājis apkārt labu darīdams un dziedinādams visus velna nomāktos, jo Dievs bija ar viņu. Jēzum ir divi nolūki. Viņš grib atstumt un iznīcināt velna darbus un dziedināt tos, kas ir ievainoti no velna darbības. Tas ir viņa nolūks. Numur trīs, Jēzus aicināja citus palīgā. Mēs lasam šīs dienas evaņģēlijas lasīmā, Mateja 9:38. pantā. Un pieaicināja savus 12 mācekļus, Jēzus tiem deva varu pār nešķīstiem gadiem. Atkal tas vārds priekš dēmoniem. Nešķīstiem gadiem. Tos izdzīt un atkal dziedināt visas sērgas un slimības. Jēzus būtu varējis viens pats dziedināt visu pasauli, bet viņš aicināja mūs cilvēkus klāt piedalīties viņa darbā. Man ļoti patīk citāts, ka viss, kas ir vajadzīgs, lai ļaunums uzvar, ir, lai labi cilvēki neko nedara. Un tā ir daļai tā problēma pasaulē šodien. Cilvēki, mēs paši neapzināmies, cik lielu varu Dievs ir devis mums katram uzvarēt ļaunu. Bet šeit šī punktā vispirms viņš ir aicinājis mūs palīgā. Numur četri. Jēzum bija pretestība. Ļaunums viegli neuzdod. Mēs lasam Mateja, bet atkal šīs dienas evaņģēlijas lasījumā 10. nodaļā 16. pantā. Redzi, Jēzus saka, es jūs sūtu kā avis vilku starpā. Tāpēc esiet gudri kā čūskas un bezviltus kā baloži. Jāsaprot, kad avis tiek sūtīts vilku starpā, tur būs cīņa, tur būs nedrošība. Jēzus pat turpin tālāk teikt, jūs būsit visu ienīsti mana vārda dēļ. Ļaunie spēki ienīst Jēzu, ļaunie spēki ienīst viņa sekotājus. Un viņi dod mums pretestību, viņi dod mums sūdzības, viņi apsūdz mums, viņiem nepatīk tas, ko mēs daram. Bet tā labā ziņa un tas, ko es turpināšu, ir, ka mums iekšā ir kaut kas daudz vairāk. Bet vispirms pasvītošu šo punktu. Vēlreiz, Pāvils raksta Efeziešiem. 6. nodaļā.
jo nepriet pret miesu un asinīm mums jācīnās, bet pret valdībām un vadām šīs tumsības pasaules valdniekiem un pret ļaunajiem gariem pasaules telpā. Ko es gribu teikt ar šo domu ir, ka neviens cilvēks nav tavs ienaidnieks. Un šeit velna darbs ir ļoti, ļoti vilinošs, jo viņš grib, lai tu domā, ka kāds cilvēks ir tavs ienaidnieks, vai cilvēku grupas, vai tie ir krievi, vai tie ir vācieši, vai tie ir latvieši nogalināja latviešus, mēs zinām, arī pasaules, otrā pasaules laikā. Latvieši nav sevišķi labi bijis pret viens otru, bet neviens latvietis nav tavs ienaidnieks, neviens krievs nav tavs ienaidnieks, neviens vācietis, neviens vienalga kāds cilvēks, viņš ir, nav tavs ienaidnieks. Mums visiem ir viens ienaidnieks, un tas ir velns, sātans, dēmoni, kā Pāvils šeit raksta, ļaunie gari pasaules telpā. Un mums jāuzmanās, ka mēs nesajaucam šos abus divus. Velns izmanto cilvēkus. Viņš izmanto vienalga, kur viņš var, vienalga kāda tautībā mēs atrodam. Viņš meklē cilvēks, ko izmantot. Bet šie cilvēki paši nav mūsu ienaidnieks. Viņiem jātop atbrīvotiem no ienaidnieka, bet viņi nav mūsu ienaidnieks. Piektais un pēdējais punkts. Jēzus bija uzticīgs līdz galam. Jēzus bija Dievs, viņam bija Dieva spēks, bet mums jāsaprot, ka viņš iztukšoja šo spēku, šo neto šo spēku, bet šo tiesību, ka viņš nāca pasaulē. Bet tanī vietā viņš tika piepildīts ar svēto garu un caur svēto garu uzvarēja un padarīja, kas viņam bija jāpadara, līdz pat krusta nāvei. Un krusta nāve ir tas gala punkts, kur pagriezās visa šī padarīšana. Jēzus pie krusta teica, viss ir piepildīts. Un pie krusta Jēzus varētu teikt, iesita velnam galvā, tā kā pāršķēla viņa galvas kausu. Es paturprātā pagājušo piekdienu bija, ko sauc, es nezinu, kā latvijas to tulko, bet angliski D-Day, kad, kā tad bija, Amerikas un Anglijas karaspēki iegāja Francijā, un tas bija milzīgs liels uzbrukums, un vēsturnieks saka, ka šis bija pagriešanas punkts karā. Karš vēl nebeidzās, bet tas bija pagriešanas punkts. Un līdzīgi Jēzus nāve ir pagriešanas punkts pasaules vēsturē. Viņš ir uzvarējis nāvi, grēku, velnu, visu ļaunumu, un tas notika pie krusta Golgatā. Mums jāmēģina mācīties un smelt no šīs uzvaras. Un kā Jēzus to darīja? Jēzus to darīja paļaujoties Dieva vārdam un svētajam garam. Jēzus, kad viņš stājās un vēl stājās viņam pretī, viņš lietoja vārdus vienkārši stāv rakstīts. Un viņš zināja, kas bija rakstīts šīnī vārdā. Dieva vārds Bībele, Pāvils teica, ir gara zobens. Tas ir mūsu viedīgais līdzeklis, ko lietot pret ienaidnieku. Man tēvs tika iesauts leģionā 1943. Gadā, aizsūtīts uz austrumu fronti. Iedomājies, ja viņam nebūtu iedots nekāds ierocis, kā cīnīties pret komunismu. Un paldies Dievam, viņš arī nav atstājis mums bez ieroci. Un paldies Dievam, ka Dieva vārds ir spēcīgāks nekā visi meli, kas atrodas pasaulē. Bet mums jāpazīst šis vārds, un mums jāprot tas arī lietot. Jānis rakstīja pirmā vēstulē, jūs bērniņi esat no Dieva, un esat viņus uzvarējuši. Par ko viņš runāja? Viņš runāja viņus par dēmoniem, par sātanu, par velnu, par visiem ļauniem spēkiem, ļauniem gariem pasaules telpā. Jūs esat viņus uzvarējuši. Un kam dēļ? Jo lielāks ir tas, kas jūsos, nekā tas, kas ir pasaulē. Kas ir jūsos? Katrā ticīgā sirdī mājo svētais gars. Un svētais gars ir tas pats spēks, kas uzbudināja Jēzu no mirušiem un kas liek viņam sēdēt pie labās rokas Dievam un visu pārjo likt zem viņa kājām, kas ir mēs un Dieva ķermenis, Jēzus Kristus ķermenis. Un viņš ir devis mums šo uzvaru.
Un tamdēļ Jēzus arī pastāvēja līdz galam caur Dieva vārdu un svēto garu. Un mēs lasam Mateja evaņģēlijas pantā 10. nodaļā, Jēzus teica, kas pastāv līdz galam, tas taps izglābts. Dievs ir devis mums spēku pastāvēt līdz galam šīnī spēkā, ko viņš mums ir devis. Es gribu beigt ar mazu ilustrāciju. Kad es atnācu atpakaļ, mēs pāris gadus atpakaļ ar sievu Anit bijām Latvijā, pavadījām pāris mēnešus tur, un bija brīnišķīgs laiks, man nekas nav ko teikt pret Latviju, bet es manī pirms mēs pēc tam gājām uz Skotiju, un uz Angliju, uz Vēls, un tad uz Īriju. Un kamēr mēs bijām Vēls, es saņēmu vienu ēpastu no Austrālijas, un es kaut ko manī, ka šeit būs problēma, šeit kaut kas notiek. Un kad es tiku apakaļ, visādas lietas sāk notikt, jaunas lietas sāka notikt, un man bija liela neskaidrība kādu laicinu, kāpēc viss tās lietas notiek. Līdz kamēr es lasīju, ko Lūkas laks savā evaņģēlijā 22. nodaļā. Un tur es lasīju šos vārdus. Sīmani, Sīmani. Un es šeit pats liku savu vārdu, kad es tos lasīju tālāk. Aldi, Aldi. Un es ieteiktu jums likt savu vārdu šīnī vietā. Kas jūs vārds? Redzi, Sātanam ļoti iegribējies jūs sijāt kā kviešus. Es varētu ilgāk par to runāt, bet šī patiesība. Bet Jēzus teica, es esmu lūdzis par tevi, lai tava ticība nemitētos. Lai tava ticība paliktu stipra. Ne tikai palikt stipra, bet aug vēl stiprāka. Un tad viņš saka, kad tu atgriezīsies, tad stiprini savus brāļus. Sātans šodien pasaulē ir dusmīgs, jo viņš zina, ka viņa laiks ir īs. Jāņu atpasums grāmata 12. nodaļa. Un viņš tagad mēģina darīt, ko viņš var, lai zakt, nokaut un nopaitāt. Tanī vietā Dievs pašlaik lūdz par mums, lai mūsu ticība nemitētos, lai mēs kļūstam vēl stiprāki, lai mēs atgriezoties pie viņa arī varam palīdzēt citiem. Man pēdējā ieteikumi ir numur viens, aicin Jēzu tev palīgā. Viņš ir īstais un galvenais Ghostbusters. Otrais, aicin draudzes vecākos tev palīgā. Necīnies viens pats. Es atceros Kalifornijā, man viens mācītājs prasīja, Aldi, kā tev iet? Un es atbildēju, es jūtu, ka man velns man dauza, vai dēmoni man dauza. Un viņš man teica, Aldi, nākamreiz, kad tas notiek, tu piezvan man, aicin man, un mēs dauzīsim viņam kopā. Un tā doma ir, aicin citus tev palīgā, kas ir kopā ar tevi var šo cīņu veikt. Un pēdējais, kļūsti par palīgu pats, par skopu krāpnieku, kur un kā Dievs tev aicin to darīt. Amen. Lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs pateicamies, ka vispirms Jēzus redz un jūt mūsu novārdzību. Viņš redz un jūt, kā velns mūs apstrādā. Viņš redz un zina katru melu, ko mēs varbūt paši uzņemam. Un kā tikt no tā brīva. Un paldies, Jēzu, ka tu nāci šīnī pasaulē, lai mūs atpestīt, un lai mums, un ka tu augšām cēlies, un ka tu sūt savu svēto garu, kas mājo mūsos, lai mūs stiprināt un mudināt, uzvarēt šo labo cīņu. Mēs pateicamies, Jēzu, ka tu esi aicinājis mūs palīgā, ka mēs neesam bezpalīdzīgi, un ka mēs drīkstam aicināt arī citus palīgā šīnī cīņā. Mēs arī pateicamies, ka mēs varam būt reāli un sagaidīt pretestību. Mēs esam pašlaika kara stāvoklī un esam ilglaik bijuši. Karš nav beidzies ar Otro pasaules karu, bet turpinājās un turpināsies. Un tamdēļ mēs varam sagaidīt pretestību, sagaidīt, bet mēs arī, kungs, zinām, ka caur tevi mēs varam būt uzticīgi līdz galam. Un tamdēļ mēs lūdzam, kungs, lai tava krusta nāve, lai Jēzus Kristus asins pārsekt mūs, un lai tavs svētais gars mūs pildīt un vadīt mūs tālāk, kā tu vēlies, lai mēs arī kļūstam spoku krāpnieki Jēzus Kristus vārdā. Amen. Mūsu Tēvs debesīs svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes.
mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo tev pieder valstība, spēks un gods. Mūžīgi mūžos. Āmen. Un lai Dievs tas kungs tevi svētī un pasargā, lai Dievs tas kungs apgaismo savu svēto vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, lai Dievs tas kungs paceļ savu svēto vaigu uz tevi un dod tev savu mieru. Āmen.